Bet kurš gads tas bija viss? Tas bija pirms 14. Gada, pirms Pirmā pasaules kara, no Rucavas varēja ar zirgu aizbraukt uz Vāciju. Uz Vāciju. Un visa Prūsija bija vācu valodā runājušana un zem Vācu Čezera, zem Vilhelma Čezera. Un tādēļ Rucavas mājā Nikolais I ar Vilhelmu II gāja man vecvecāku mājās medībās. Man vectēvs bija jēgermeistars, un Prūsija bija 20 km tālumā, un tas Nikolais II atbrauc no Sanpēterburgas un Rucavas mežos kopā ar brālēnu medībās gāja. Jā, bet tas golds, kurā brīdī tas golds? Golds tika noalgots, viņi noalgoja, nu, protams, ka viņi noalgoja vācieši, noalgoja somi, noalgoja latvieši, viņi noalgoja, un tad jā, viņš izcīnā. Somijā, kas bija, man tas tur viens jā. Latvijas, Somijas draudzības viedrības rozentāļi nopirka kādu glāzni, tad viņi, piemēram, golcu atzīst, ka tāda atbrīvotāja svin. A kādā mēs nevarētu svinēt? Saprot, mums jāpārskata visu tās lietas, Linaburga, mums jāpārskata... Nē, bet nu, ja iet runa par to karu, tad... Bet saprot, Golca dēļ Ulmans pieteica karu Vācijai. Tāpēc, Golca ka tā dēļ. Armija bija iekšā Latvijā. Nē, viņš gribēja dabūt Bermontu, dabūt, ka viņš sāk izvarot. Laupīt, vajāt, marodieru vairāk, viņi nebija vajadzīgi, un viņi netinās apakaļ uz Vāciju, viņi sāk, viņi netinās apakaļ, jā. Un viņi tā kā tāda pabīras tevi vispār visu valsti paņēma. Otrais golds, jo, bet golds. Cik viņi bija? 100 000, kā tu apmēram domā? Viņi varēja būt lielāk? Nē, 10 000, 15 000. Nu, bet kas bija stiprāk armija? Nu, bet Latvijas armijai bija varbūt 5 000, un vairāk nebija Latvijas armijai tādēļ. Bet saprot, kas ir par... Nu, tad tu domā, ka pieteic karu Vācijai Latviju tieši tāpēc, lai dabūt ārā to Golds armiju? Jā, nu... Berman tieši, lai dabūt ārā. Ir tā, Golds armija nebija Bermont armija, nu, viņi sadarbojās. Es domāju, Bermontam bija sava armija, Goldsam bija sava armija, viņi sadarbojas, bet... Tu vairākas visu, armijas te... Vazājās vienlaicīgi. Nē, bet viņš jau nevazājās. Viņš Baltvācijas finansēja un Latvijas valdība viņas finansēja. Un ne jau Baltvācijas finansēja, Vācijas valdība gribēja otrais pārliecināties, kā izveidot Baltijas valsts kā provinci, kā Latvijas provinci. Nevis kā Latvijas, bet Vācijas provinces. Kā Vācijas provinces, nekāda runa par Latvijas un Vācijas neatkarību. Un viņš arī skatījās tālāk, ka varētu arī pievienot Somiju klāt Vācijai, jo tur arī bija dažādas ietekmes un baltvācieši un tā tālāk. Un ķeizars Vilhelms bija Rīgā, bet ķeizars Vilhelms bija brālēns Nikolajam otram. Un ķeizars Vilhelms un Nikolais II šad tad tikās Rucavā medībās, tur, kur bija Kristapam Šenbergam un viņa dēliem Rucavas skola, tur tanī muižā, kas bija Šenbergiem, šie divi, nu, ķeizari aizgāja Jēger medībās. Tad viņiem bija vispār iespēja nolaist abas divas ķeizaras no kātiem. Jā, un bet redz, kas ir, tas Kristaps Šēnberga dēls Kārls bija pie cara Nikolai II šitais jēgermeistars, tas bija medību vadītājs. Lielākoties, nu, Nikolai II medības notika Somijā un Belovežas gāršā, bet šad tad medības bija arī Rucavā un makšķerēšana, zvejošana un tā tālāk. Un Rucava jau toreiz bija 20 km attālumā no Prūsijas. Un Prūsijas valdnieks jau bija Vilhelms II. Vilhelms II bija kaimiņš Nikolajam II, Krievijas caram. Un Rucavā, nu, tanī Kristaps Šenberga pusmuižā, tur bija šitie zirgu nomaiņas punkti pastu karietēm, un pastu karietes vienmēr bija tās, kas pārvadāja ķeizarus no Berlīnas
uz Sanktpēterburgu un atpakaļ. Tā kā interesantākais tas, kad Kārlis Ulmans 1919. gada novembrī, 25. novembrī, piesaka karu Vācijai. Bet kurš? Vai Meirovics, kā ārliet ministrs? Vai... Nu, principā... Kurš to notu iesniedz? Nu, kuram bija jā, tāda drosme aiziet tur nu, Berlīnē un iesniegt sveiki? Dārgais Ķēzar, mēs Latviju piesakam karu. Jā, nu ir tā, kad ideja nāca no Kārļa Ulmaņa, bet tehniski notu uzrakstīja Meirovics. Protams, viņš bija sazinājies ar vāciešiem, ar vācu valdību. Bet praktiski tas lielais patos bija tas, kad Ulmans domāja, kad šo karu pieteikt, lai pacelt savus partijas nu, prestižu, savu politisko prestižu. Nu, drīzāk, lai atmazgātos, jo viņam piesēja arī un tautas sabiedrības viedoklī, viņš tomēr bija sadarbojies ar vāciešiem, pats runāja, kā vācietis cēlies no vāciešiem, a tā, ja viņš piesaka vācieju karu, tad viņš uzreiz ir tā kā atmazgājies balts, varonas tautas. Viņam bija tā, ka viņš... Tas tā kā ir tagad, Kariņš pieteikt karu Pūķinam, uzreiz atkal Kariņš būtu topā, ka viņš ir varonas, viņš ir riktīgs vecis, ieliek kloķi. Nu, redz, kā ir, kas ar Ulmanu, viņš Jelgavā gāja skolā, bet ģimenē viņam arī, lai izsistos, vecāki runāja ne tikai latviešu valodu, bet viņi runāja ģimenē arī vācu valodu. Jā, vācu valodu, lai viņam būtu vieglāk būt, nu, teiksim, būt izglītoties. Toreiz jau pat tādu Latviju nesapņoja, kad Ulmans bija jauns, vēl neviens tā daudz nesprēgāja. Un Ulmans Jelgavā arī mācījās nu, vācu nu, tenī skolā Jelgavs, un tur bija arī latviešu valoda, bet arī bija krievu valoda, ja? Un, nu... Nezinu, kāda latviešu valoda varēja būt tajā skolā, es šaubos. Tur nedaudz bija tā latviešu valoda, bet to viņš... Bet Ulmans labi to vācu valodu apgūp, pēc tam viņš... Vācijā Leipcigā nu, lauksaimniecību studēja, tad aizbrauc uz Šveici, Cīrihe, tur pavadīja kādu mēnesi, gribēja iestāties, bet tur bija pārāk dārgi, tad viņš pārcēlās uz Leipcigu, un tad viņš visu laiku arī te cariskajā Krievijā kaut kādas piena lietas Latvijā veica, bet tur arī visur bija baltvācieši, vācu muižnieki, un tie tur tās piensaimniecības atbalstīja. Labi, bet man piemēram, kaut vai ar māsu, mēs te padās runājamies, viņa tādā, nu, ir pozīcijā, ka jā, tagad kā, nu, latvieši no bagātiem zemniekiem, mēs arī tur viduļi, vectēvs brauc Pēterburgā mācījās, tur virsnieks cara armijā, Deņīkin, un pēc tam arī tur brīvvalsts laikā Latvijā dibinājis kāds tur sapier pulku, viss tādi mēs esam tādi latvieši, bet man ir tā no bērnības bijis tāda paradigma, kurā es tā kā augu, ka tas vectēvs vēl dzimst bērni, un kaut viņš tur bijis baigais pulkvedis un pēc tam tur uz Krimu, no Krimas Baltie viņus aizspied uz Dienvidslāviju. Mēs esam eit, bijām atradām tās vietas, kur tie kuģi visi pieturēja Hercegnovī ostā un pēc tam viņi tur pa juku laikiem nodzīvoja, kamēr šeit atkal 17. Gads un visi tie notikumi tad atgriezās Latvijā. Un tad viņi paspēja visi tur tajā Hercegnovī kaut kādā arī vecēvs tur muzikas skolu dibināt. Mēs vēl atradām, kur tie dzīvoja. Bet man bija tāds priekšstats no viņiem, ka mēs esam tā kā nevis kaut kādi tur vācieši, mūs 700 gadus te bija kaut ko baigi izkalpinājuši, bet ka mēs arī esam tie vācieši, tie baltvācieši, esam mēs. Kaut ir uzvārds vidulējs riktīgi latviešu dzimta, un kā arī to cara Krievija izjuka,
Un ka nevis tā cara Krievija, ka tie Krievi bija pakļāvuši mūsu, mums tagad latviešiem vajag atbrīvoties no Krievu jūga. Nē, viņam bija domāšana otrādāk, ka mēs šitie Baltijas vācieši vai latvieši vienalga, kā mēs nosaucam, bet mēs bijām pakļāvuši Krieviju. Un ka nabaga Krievus mēs spīdzinājām. Viena daļa bija aizgāja Ļeninam pa labu un bija galīgi atsaldētie, kas tur viss laida no kātiem un komandēja visu armiju. Un arī tajā cara armijā. Tur arī bija šitie paši no šīm teritorijām izglītotie cilvēki. Bija tie, kas tur visi runāja un bija virsnieki. Un ka tie nabaga Krievi bija visu laiku izcūkoti. Un ka Krievijas impērija izjuka, tad Latvija bija tā kā Krievijas impērijas mantenietis, kas ir brīva valsts, kura pārmantoja to visu emocionālo un to seno spēku. Jo no šejienas tāpat nāca visas tās karalienes Katrīnas no šīm zemēm un Prūsija arī mūs te Baltu zemes pārvaldīja Vācijas to, ka lielo impēriju to daļu, un ka mēs, Latvija, esam nu, tāpat kā Beļģija vai Luksemburga vai kaut kāda tur Burgundija vai Dānija, tāda paša sena valsts, nevis, ka mēs tukšā vietā no nulles esam piedzimuši tagad pēc revolūcijas. Un tāpēc es visu laiku dzīvoju tādu sajūtu, ka nu, mūs vienkārši tagad nīcina ārā, kā genocīds iznīcināt, jo mēs bijām baigie, var teikt, maitas, ka mēs šāvām, kārām visus tos nabaga tur Krievus un visapkārt. Tie fašisti lielākie ir tieši te no Latvijas. Un mēs, mūsu gēni, mēs esam tie lielākie, vat šitie te Klausi Švābi un Hitleri, tas viss nāk no šejienas un arī vēl joprojām visās tajās fašistu organizācijās. Bairi, Vīti, Preiberga un Levits vienmēr sēž Klausam Švābam un Rotšildim pie labās rokas. Nevis tāpēc, ka mēs būtu nu, tā kā šobrīd vislabāk kalpojošie, bet tāpēc, ka tas gars, tas šovinistiskais un tas, viņš ir latviešos, tā sauktos latviešos, viss stiprākais. Mēs vat, esam, un tāpēc mūs atkal kaut kādas ebreju organizācijas te mēģina materiālā ziņā iznīcināt un viss izsūtīt no Latvijas, lai te izdzīvot nav iespējams, lai mēs tagad kā vērgi kaut kur kalpojam. Jo mēs esam savārījuši visu tos sūdus 17. Un tur 5. Gadā, un no šejienas nāca viss tas, kas tagad mums pašiem tā kā kārma atgriežās. Es tā vienmēr to es domāju, un arī vectēvs. Es nedomāju, ka mēs neko 17. Gadā spēcīgi nesavārījām Krievijā, tur ir tāda... No, tu domā, bez mums Ļeņins būtu tur kaut ko izdarījis, viens tur, kaut tur, kāds nabaga ebrejs, būtu citādāk un tā tālāk, tur mēs tika ļoti un 5. Gadā... Nebūtu gan, tur bija visādas citas bandas, tad tur būtu ņēmuši Kerenska valdība vai piektā, kaut kāds trockisti, būtu anarchisti. 5. Gadā mēs neko nebūtu Latvijā izdarījuši, ja nebūtu Japāņu nauda gan... Te Latvijai 5. Gada revolūcija, gan Odesā, gan tur Ukrainā. Japāņu? Japāņu nauda. Kāds te bija Japāņiem interesi? Nu, Japāņu nauda. Japāņu jau bija tā, ka viņi bija laimīgi, ka Krievs bija 1904. Gadā sasituši tur pie Japāņu Krievijas karā. Un tad viņi iesviedēja prieku liels naudas summas, lai te notiktu revolūcijas, lai... Krievija nevarētu atkārtot uzbrukt Japānai un atkārtot revanšēties par to piedzīvi. Atcauk, ko viņi iemeta? Kas bija viņu emisārs? Nu, klausies, tie bija latvieši, vajag Wikipēdiju lasīt. Vajag... Nu, vienalga, bet kā tev apmēram intuīcija? Nu, precīzi tie bija latvieši, kuri var nosaukt 5 uzvārdus. Nu, Rainim, ne, Raini kad... grupai, vai Ulmaņa, nu, vai Meirovic, nē, nu, vai... Nu, ir... Kuriem bija šāds finansējums? Nu... Ernests Rolaus dabūja Japāņu naudu, ja? Pēc tam viņš tik nežēlīgi Kurzemē. Kas no... tas tāds? Nu kā, Ernests Rolaus, viens no ģēnijiem latviešu. Saproti, vajag cienīt latviešu vērstu. Nē, nu izstāst, kas tas par Ernests Rolaus, viņam ir tik izcila izglītība, viņš ir tik daudz mācījies, beigās viņš nonāca Odesā, tur gribēja kļūt par juristu, tad viņš atbrauc te atpakaļ uz Kurzemi, un Kurzemes zemnieks zināja, ka viņš ir
dabūjis naudu no Japāņiem un nodedzinājis ar to naudu, tas arī, tās bet muļas, tu skaties, un, cik ģeniāli, un, un par to Rolau neviens nerunā, neviens neklusē, viņš ir no grobiņas, no grobiņā knapi par viņu zina, un neviens neko nezina par to Rolau, tas acis Rolaus, viņa brāls, tas ir iztulkojis Kanta grāmatu, to prāta kritiku, bet es domāju tā, kad tu teici, ka tavu dzimta bija tur pie Krimas un tā tālāk. Nē, nu bet tur principā, vienkārši sarkanie viņas izpieda. Bet saprot, kas... Bet tam viņš atgriezās... Latviešiem, lietuviešiem talpas starp Baltijas jūru un Melno jūru, tā ir viņu talpa. Nu, Polijas, Krievijas, Polijas, Lietuvas, tā, nu, kas bija tā karalista vai kā viņu saukt, tā aizgāja līdz Krimai, līdz Melnajai impērijai, jā, tā aizgāja, bet tur jau arī bija tā, ka lietuvieši jau neapzinājās vēl sev kā nāciju, toreiz viss tās tautas neapzinājās kā nāciju, nu, nācijas apziņa Eiropā pasaulē parādās tikai pirms 200-250 gadiem. Točno, ar franču toreiz, tiem toreiz, visiem toreiz lietuvieši lietoja poļu valodu. Un tā valoda bija tā ruteņu valoda, ja Baltkrievu valoda bija tās impērijas valoda, tur nebija ne poļu valoda, tur nebija ne lietuviešu valoda. Nu, bet tajā laikā, kad tu parunā, nebija arī ne franču, ne vācu. Nebija ne franču valoda, ne vācu valoda, ne arī krievu valoda nebija. Es tā uzskatu, ka bija viens oligarkāts, tās karaļa dzimtas, un pārējie bija tā kā otra rase, visa tā zemnieka rase bija bez nācijas, bez kā. Krievu valoda izveidoja Puškins un vācu valodu izveidoja Luters, un līdz tam tur valoda nebija. Un latviešu valoda, Endzelīns. Ne jau Endzelīns, es domāju, latviešu valoda, kas tur izveidoja tie Manteifels. Brāļu Kaudzītis. Nē, tur, nu, faktiski jau Gliks ar savu bībeli izveidoja latviešu valodu. Gliks ar savu bībeli sastindzināja, kanonizēja un izveidoja latviešu. Jā, bet latviešu nevajag domāt, ka, piemēram, franču valoda vai citas bija tā laikā. Arī viņas nebija. Viņas visas arī radās nebija. Tikai jā. Nacionālā romantisma jā, laikā. Jā, jā, vēl. Tad, kad tad arī mākslā un mūzikā bija nacionāla romantisma. Un nebija nācijas apziņa, nekas nebija. Absolūti nekas. Tad pirms tam bija vienkārši tā kā dzimcilvēki, čei buģiši, tā kā, cik tev ir, ja tur grāf Šenberg, cik tev ir dzīvu žogi, ne, bet šitie, kā viņi sauc, dzim cilvēkiem kaut kādi, cik dušas tev ir, cik dvēseles tev ir. Redz kā ir, kādēļ Ulmans bija spiests pieteikt karu Vācijai, tas ir apmēram tāpat, kā šobrīd mūsu premjera ministra pieteikt karu Krievijai. Jā, ir pareizi. Kaut kas līdzīgi. Latvija bija tikai nodibinājusies gadu kopš... Nē, mūsu tai jaunai premjērei nav vajadzīgs, viņa neko vēl nav savārījis, bet Kariņš, kurš savārījis arī visādi dziepes, ja viņš tagad pieteiktu, viņš momentā atmazgātos balts, jā. Un visi cilvēki uzreiz teikt, ne, bet, kas bet, ir nu, jau viņš vairs nav, bet viņš jau vairs nav amatā. Bet viņš varētu vēl fiksi kaut kādīgi uzrakstīt, pieteikt kaut kur Twitterī. Jau ārlietu ministri. Nu tad Twitterī pieteikt. Bet es pateikšu, kādēļ Ulmans pieteica karu Vācijai. Tas bija novembris 25. Kad viņš pieteica karu. Paga, bet, kurā gadā? Tas bija 19. gadā. 19. 19. Bet pirms tam 19. gada 12. septembrī Vācu armija, Golds Vācu armija atbrīvoja Rīgu no bolševikiem. Tas bija baigais trieciens Pēterim Stučkam, kas neticēja, ka Rīga ir kritus pēc 4 mēnešu. A kur tas Stučka atradās? Viņš nebija Rīgā? Maskavā viņš bija. Stučka bija formālais līderis padomju Latvijai, bet viņš atradās Maskavā. Un tagad Stučka uzzina, ka Rīga ir kritus. Stuči. Un tagad ir tā, kad Ulmanim jāpalielina sava autoritāte, jo citādāk Andrievs Niedri var kļūt par ministru prezidentu vai kāds vēl cits izvirzīties un tā, un viņam jāpalielina savu autoritāti, bet viņam tā vācu valodība un ka viņš drausmīgi mīl vāciet, un viņam labākais draugs bija tas no Liepājas, arī politiķis un diplomāts no Liepājas, nu, kas ir, tas arī uz baltvāciešiem baigi spieda. Meirovics. Nē, Meirovics bija ārlietu ministrs, bet bija vēl viens izcils latviets.
Un tagad, lai nekrist ēnu. Niedre. Nē, Niedre jau, nē, tas bija īslaicīgi pie Golca bija Latvijas valsts vadītājs Niedre, ja? Un viņš Niedre piedāvāja Ulmanim apvienoties un veidot kopēju valstu. Ā, varbūt tad, lai atbīvotos no tā Niedre, Ulmans pieteica to karu, jo tad Niedres valdība jā, viņš līdz ar to jā, diskreditēja. Jā, un tad tā divu valdību izlīdzināja. Jā. Viņš un... lai iegriežtu Niedrem. Un viņš tādā veidā veikli dabūja nost to pasaules sabiedrībai. Jā. Viņš kaut kādu parādīja Latvijas mugurkaulu un neatkarīgu politiku, ka Latvija parādās kā savu interešu bīdītāju. Jā. Ne Antants, ne Japāņi, ne Vācijas, bet, ne Krievijas, bet Latvija ir Latvijai. Bet redz arī, viņš arī ar to žestu, ka viņš pieteica karu Vācijai, viņš arī varēja teikt nobaidīja zināmā mērā padomu Krieviju, jo padomu Krievijai jau vairs nebija armijas kā tādas, viss bija izjūts, sarkanie streļķi jau vilkās, Uz mājām, kādēļ Grīga krita. Rīgā bija atsūtīts šis te, jukums vācietis, pulkvedis, vai viņš bija jukums vācietis. Un kā, viņš arī tajā brīdī bija? Viņš bija Rīgā, viņš Maskavā savu viņš bija, jā, viņš tučks valdīja. Tad galīgi bija savākušies visu veidu. Jā, latvieši pret latviešiem cīnījās, latvieši sarkanie strēlnieki cīnījās pret baltajiem latviešu strēlniekiem. Un arī Golds armijas sastāvā, arī bija baltvācieši, arī te vietiņi. Tad, kad Ulmans piesaka karu Vācijai, tad Ļeņins iedomājas, ka Ulmans var pieteikt karu padomju savienībā, kas nebija vai Krievijai. Ulmans varētu pieteikt karu Krievijai, bet Ulmanim bija liels potenciāls. Viņš savāc Golds, viņš savāc Bermontu. Viņš savāc šitos te baltos Baltkrievus, savāc baltos pekļuriešus, kādus tur ukraiņus, viņš savāc visus deņikiniešus un ko, un Ulmans varēja uztaisīt karu gājienu pret Maskavu. Tas nebija neiespējams. Skaidrs. Ja Ulmans var pieteikt Vācijai karu, kādēļ viņš nabaga tur tādai Ļeņinam, kam tikai SR dumpi, viņš apspieda ar latviešu strēlnieku. No, Ļeņinam jau nebija nekā bez latviešu strēlniekiem. Ulmans varēja iekarot Maskavu daudz ātrāk nekā Angļi kaut kādu. Ej, bet starp citu arī Ļeņinam bija teorija, ka komunisms var notikt. Vienā atsevišķā valstī jau uzvar, un tad viņi domāja, vai nu Vācija, vai Krievija. Un ja Krievijā tas nebūtu izgājis cauri, būtībā to komunismu idejas veidotājiem pietikt arī Latviju. Ja Latvijā Ļeņins, teiksim, akal Ļeņina banda, jukums, vācietis un visi šeit paņemt varu, bet Krievijā viņiem neizdotos. Tad iedomājies tādu scenāriju, ka Latvija būtu izvirzīsies kā vienīgā komunistiskā valsts, apmēram tā kā Izraela. Tā bija stučks uzstādījums. Jā, bet tā kā Ļeņins noturējās Krievijā, tad tas nebija vajadzīgs. Bet iedomājies tādu scenāriju, ka Krievijā paliek cars, bet Latvija izveidojas tā kā Izraela, kas ir viena pati apkārt, viņai ir viss arābu valsts, un mums būtu apkārt kapitālisti, bet visi komunisti būtu savākšies Stučkas, Ļeņini, Trocki, anarhisti, viss būtu Latvijā. Un šeit būtu tas centrs. Arī varēja būt vajag. Bet redz, kas ir paliet, Ļeņins izdarīja tā. Viņš atkratījās no tām Baltijas valstīm, lai viņš dibina valsti, veido ekonomiku, lai veido cīnās, lai nodarbojas paša savām problēmām. Ja viņš būtu ievilcis Baltijas valsts iekšā PSRS, tad tur būtu atkal jauni dumpi, jauni sacelšanās, jauni Baltija, un nebūtu tik daudz sarkanie. Tāpēc, ka izrādās šeit bija pārāk daudz tie grupējumi. Bija Baltvācu, Bermantieši, Golcieši, tad kaut kādi te latvieši sarkanie strēlnieki, latvieši Baltie strēlnieki, tad Igauņi, visi šitās te Letonijas vienības, kas atkal bija baigi, tad vēl šitie vecie lietuvieši, kas vēl nebija aizmirsuši savu lielo karalisti līdz Mālai jūrai. Visiem šeit bija kaut kādas, un vēl zviedri arī te bāzās iekšā. Vēl Antants armija ar kuģiem stāvēja te patās reidā. Jā. Un vēl amerikāņu armija bija vienīgi tajā laikā. Mēs vēl arī domājam tādu varētu uzprasīt. Franča armija vajag Franča armija. Franča armija bija ar tankiem, ar kuģiem. Franča armija daudz palīdzēja
Kam viņa, kuram Latvijā, palīdz? Latvijā, nē, Latvijā. Bet kam tieši, kuram no Latvijas? Tagad mēs nosaucam, nu, neatkarīgai Latvijai palīdz Ulmanim. Ulmanim, Ulmanim. Franču palīdzēja. Tātad Ulmanis bija kaut kādā veidā mācījies, viņam bija valoda. Viņš bija savējais gan starp vāciešiem, gan starp frančiem, angļiem. Un visi viņu, viņš ar visiem bija ietusējis. Un jā. Varbūt kā gejs, ar tur viņam bija savi sakari. Pa to līniju vai pa vēl kaut kādu slepeno biedrību vai kādu, es nezinu, sievu viņam nebija nekāda. Kā viņš varēja kļūt tik, un tomēr beigās arī armija viņam palīdzēja to apvērst un veikt un visa spēka vienības jāla to Ulmaņu diktatūru ieviest. Kas Ulmanis? Kāpēc viņš bija tik spēcīgs? Varbūt viņš bija kaut kāds Rotšilds pēc dzimtas. Nevar būt, ka viņš bija augstzīmes. Ne, viņš bija diezgan tāds iecirtīgs. Tu kaut kā iztēlojies viņu? Jā, nu viņš bija tāds iecirtīgs zemniecisks tips. Sūdu zemniecisks, bet es domāju, viņš bija baigais superintelektuāls aristokrāts. Jā, viltīgs zutis. Un ar daudz valodām un pasauli redzējis, un viņš nekad nepakļāvās kaut kādam tur vācu spiedienam, angļu spiedienam, krievu spiedienam. Vienmēr viņš kaut kā domāja, ka viņš kaut kā izlīferēs. Jā, ļoti pareizi. Izlīdīs tā rada tas, ka viņš pieteica karu un tādā veidā sevi izglābāda. Varbūt valsti viņš ļoti, nu, teiksim, avantūristiski varēja ievilkt sūdos, bet sev personīgi viņš baigi izglāba. Bet, nu, iespējams arī, ka tas bija izšķirošs fakts, ka, nu, parādīt, ka tu esi... Jā, vispār bet, neatkarīgs bet, cilvēks vai neatkarīga valsts, bet, tu vai nu, tikai šādā veidā. Bet izvilk jau Latvijas valdība Angļu kara kuģi Liepājā, un Angļu kara kuģi nu, apsargāja Sarātovu, bet kuģi Sarātovu nebija nekas cits kā dāņu kluģis, kas ir pārdēvēts citā vārdā. Pirms tam viņš šaucās Leopolds II par godu, šitam te, nu, Beļģijas karalim Leopoldam otram, kam bija Kongo kolonijas un kas skaitījās savā laika visteiksmainākais, skaistākais vīrietis, lecīgākais vīrietis, bet vislielākais vergu tirgotājs, vergu eksploatētājs Kongo, visasaiņainākais diktators visā pasaules vēsturē, kāds vien var būt. Un šis kuģis, kas ir Sarātovu, viņš bija būvēts kaut kur Dānijā un nodēvēts toreiz modas vārdā pa Leopoldu otro, un pēc tam kaut kādi kupči viņu pārpirka uz Krievijas pusi un pārdevē par Sarātovu. Bet kuģa īpatnība bija tāda, kad kuģim, kas bija Liepājas ostā, bija kābeļu līnija ar Kopenhāgenu. Un tad... Niet, nu, mi tu tišo ni maška. Kābeļu līnija ar Kopenhāgenu. Попробуй вот маленькая кисточка, несколько вариантов, тогда увидим. Главное найти решение, какой цвет. И тогда я один могу дополнить, но попробуй. Вот золотой, красный, смотри, вот то, что уже есть, да, или желтый, или красный, или золотистый. Ну вот попробуй этим, например, золотом хоть несколько линий сделать, тогда будет видно, смотрится, нет. Bet, nu... Jā, un ko es gribu teikt Ulmanim uz tā Sarātovu, kad jau Rīga bija zaudēta, tur gan vācieši, gan bolševiki iekšā, gan viss zaudēts un vispār likās jūrā, un kur katru brīdi Latvijas valsts aiziet bojā ar visu to kuģi, jo nepārtraukti arī... Bet tam kuģim bija tik liela nozīme? Nu, kuģim tas bija glābiņš, jo pat kā Aurora Peterburgā. Pus no valdības
jau bija Liepājā arestēti tie paši Golca ģenerāļi, arestēja latviešu spēks un virzīja virzu par valdības galvu un alternatīvo Latvijas republikas valdību kā virzu, virzīja un pus no Ulmaņa kabineta locekļiem jau ķurķos bija Liepājā iespundēt. Bet faktiski viņi vilzīja kā pavalsti Vācijas ķeizera Vilhelma ietveros. Jā, ietveros, viņi Vilhelma ķeizera ietveros mēģināja izveidot savu karalisti. Kā pavalsti un Ļeņina PSRS ietveros. Un zin, kas ir? Un tas... šitajā brīdī aiziet pie Angliem un teikt, ka davai mēs piesakam Vācijai, Krievijai karu un iedodiet mums pilnīgi ārpus blokiem savu valsti. Pusgadu. Tur jābūt baigām iekšā. Viņš pusgadu slēpās uz tā kuģa, jo Latvijas uz zemes viņu vācieši iemest cietumā. Nē, it kā jau viņi varētu arī aiziet uz kuģa, bet izrādās, ka uz kuģa ir cita vispār apsardz. Jurisdikcija. Cita nē, jurisdikcija. Nē, jau apsardz. Jā, apsardz tā kā vēstniecība. Jā, tā kā vēstniecība. Jā, tā kā vēstniecība. Tāpēc viņi sēdēja uz kuģa. Un bruņkuģi bija abruņot. Jā. Un saprot, un tagad vīrus var tā Niedras valdība ir apstiprināta un tā tālāk, un Ulmanis slēpjās, un tas viss notiek uz kuģa. Bet viena īpatnība kuģim, ka viņam bija sakaru kābels ar Kopenhāgu. Kāds kābels? Kur tur? Pa jūru. Pa sakaru kābels, kā pa jūru. Tas var būt? Tas redz, cik interesanti. Pa jūru sakaru kābels, armijas tās lietas, viši štēles, visi Nikolai viņi otrā ieguldījumu. Jā, Nikolai otrā ieguldījumu un tā tālāk sakaru kābels. Tas ir tā kā telegrāfs vai? Jā, sakaru kābels. Un tagad Ulmans viss tas šmucis, kas Latvijā notiek, sraid uz Kopenhāgenu, un Kopenhāgena viss avīzēs publicē, un visa Eiropa zina, kas notiek. Tā kā Latvijā. Tagad caur internetu. Tagad, kā tagad, kas notiek visas šmucas Ukrainā, uzreiz dažu stundu laikā visa Eiropa uzina. Tagad arī mēs visas šmucas Ukrainā uzzinām arī dažu stundu bet laikā. Bet neticam, ka 1919. Gadā arī bija kaut kāda informatīva šāda līnija. Ka jā, viss bija nobleķēts. Visi jau neļauj nekur no Latvijas noplūst informāciju. Un tā. Un tad ir šī tiešām, kad Rīga krita, tas bija pārsteigums gan Stučkam, gan Ulmanim, jo Ulmanim jau, kur uz kuģi viņam nekādas pārliecības, ka tāda Latvija būs gandrīz vairs nula pārliecības. Un Rīga krita, un tad viņš tikai, kad viss bija droši, tad viņš atgriezās, bet viņš jau varēja tikt jebkurā brīdī no Bermonta kareiviem sagūstīts, nošauts, noslepkovats, izsūtīts un tā tālāk. Ja? Un tad, kad viņš Rīgā atgriezās un redzēja, kad baltvācieši triumfē, un īsi par Latvijas valdības galvu, tā vairs nebija Latvijas valdība, tā jau bija iedomāta kā Livonijas hercogisti, bija pretendēja Rīgas bijušais mērs, kas bija ilgstoši Rīgā mērs, ko tu labi zini, ka skulptūra ar sunīti ir, kā... Armistets arī pretendēja uz Latvijas valdības krēslu, bet nevis uz Latvijas valdības. Armistets bija baltvācijas, un viņš gribēja nodibināt... Arī viņš te kaut kur grozījās. Viņš gribēja nodibināt Livonijas hercogisti. Bet viņam savu grupu bija Ostlande, kas bija Igaunija. Viņam bija sava valdība, viņam bija savu ministra prezidenta, viņam bija iemaņas, viņš bija Rīgas. Ēnu kabinets arī izveidots. Jā. Tad bija jau izveidot 4 ēnu kabineti, kas katrs sēž uz kaut kādu savu kuģi un spēlē šahu. Armsted, visi baņķieri, rūpnieki un kā bija savākuši bija viņa pusē, naudu, lai Golds armiju finansētu. Viņi taču savāca to naudu Vācijā, Zviedrijā, Somijā, to naudu, lai pret bolševismu cīnītos. Un tagad, kad bet es gribu pateikt tad, tādu. Tad, Golds ir uzvarējis, tad pēkšņi nezinu, no kurienes ierodās Ulmans un plūts laurus, ja? Jā. Jo Golds ir uzvarējis. Bet saproties, tur ir tā tad runa par to,
ka šīs valstis vienkārši kā tādas korporatīvi instrumenti, viņi bija vajadzīgi, teiksim, nu kaut kādiem vēl lielākiem spēkiem, tie, kas ir tās vecās karaļa dzimtas, kas vēl joprojām pārvalda, kam pieder visu naudas sistēmu, kam pieder visas zemes. Nē, šīs valsts nebija vajadzīgas viņiem, viņš varēja nebūt arī Latvija, varēja nebūt Lietuva, varēja nebūt Igaunija. Es izstāstīšu privāto sarunu. Bet paklausies pats tālāk. Viņi jau valda no aizvēsturiskiem laikiem, ja viņiem tā vara pieder, bet viņi valda tieši tāpēc, ka viņi to savu varu visu laiku transformē līdzi kaut kādiem vēl sabiedriskās domas, kaut kādiem saviem kontrols mehānismiem, kas saistīti ar tehniskiem atklājumiem. Šodībrīd, piemēram, ir jauna tehnika, jauni ieroči, jauna saziņas veidi, jauna cilvēka ķermeņa, iespējas pārveidot par bio robotiem, tas liek mainīties. Un atkal šie cilvēki, lai paliktu avangardā, ja viņi nespēja visu to apštopēt, tā kā viņi daudz zinātnes atklājumus varbūt var norakt, ja šo nevar. Tad viņi saprot, ka vajag visām šīm bandām visām būt vadībā. Un kaut kādus savus cilvēkus vienā no šīm armijām 19. Gadā, otrā, trešā un visus kontrolēt. Tieši tāpat kā tagad Latvijā. Viss it kā opozīcija, neopozīcija. Lai visu vadībā ielikt kādu akal cilvēku un lai tā putra tur vārās izkristalizējās un viņi nezaudēs, viņiem ir būtībā jā, tā kā tu saki vienalga. Bet noturēt kaut kādu vienvaldību, ka būs lielā impērija, pāri pa visu Eiropu un viena valdība, viņi nevarēja, jo šie dažādie grupējumi bija ļoti tādi, nu, dinamiski. Un tā kā tu saki, viņiem neko nevajadzēja. Viņi tāpat caur naudas sistēmas kontroli, caur savām visām aristokrāta privilēģijām un zemes īpašumiem un visu. Viņi tāpat paliek pie galvenās saimniecības, tikai es saprotu, ka viņiem ir vienmēr kremt, ka viņi nevar pasludināt sevi par īstiem imperatoriem, vat visi Rothschild dzimta, lai kas viņiem piederētu visi centrbankas, bet viņi vienmēr ir ēnā. Un es saprotu, ka viņiem kaut kad vienmēr gribētos iznākt priekšā un pateikt, mēs esam pasaules valdība, bet nevar. Viņi visu laiku ir spiesti šādi ļaut pa priekšu dzimt dažādām valstīm, akal aiziet ēnā un aiziet vēstures mēslainē. Un tas, ka Latvija kā tāda valsts bija kaut kā vajadzīga, vai nu lai to Krievijas impēriju veco sašķeltu, vai Vācijas impēriju vājinātu, viņai bija tieši tāda loma, nekāda latvieši te neko paši nebija apzinīgi un vispār nesaprat, kas ir savu valsts, tāpat kā tagad. Es uzskatu, neviens nesaprot, ko nozīmē suverenitāte un savas neatkarīgas politikas bīdīšana un pieteikt karus, pasūtīt dirst visas konvencijas, visas starptautiskos līgumus, visas akal nodibināt Latu, lai Latvijā būtu savu valūtu akal iztaisīt privātu bankas, Latva Energo dabūt apakaļ un dalīt latviešu tautai pa brīvu elektrību. Tā būtu neatkarīga politika. Un pašiem pateikt, kad mums būs pandēmija, kad nebūs. Un kad mums būs zaļais kaut kāds kurs un nebūs. Jo mēs tāpat esam pilnīgi zaļi, nekādas vairāk nav rūpniecības. Un lai viss mācās no Latvijas, mums nav jāmācās no Ķīnas, kā kontrolēt miljardus iedzīvotājus. Mums ir pilnīga depopulācija, viens cilvēks uz kilometru. Tāpēc es domāju, man nav tāda kā tev tāda nacionālā pacēluma romantisma, ka vat mēs te kaut ko baigi latvieši kaut ko te dabūja. Nē, tas bija kaut kāds tāds starptautisks plāns, ka bija vajadzīga kaut kāda tāda parādīt, ka ir tādas mazās neatkarīgās valstis, kas ka tādas komerces vai struktūras var eksistēt un bija vajadzības sadalīt pa kaut kādām valstiņām. Tad atkal, ka vajadzēja Eiropas Savienību apvienot, tagad atkal mēs esam apvienoti būtībā tās pašas Vācijas sen cerētās
teritorija visi ir tā kā Vācijas impērija. Nevelt von Leven, akal vācieti, aristokrāti ir vadītāji. Un tas, kas Hitleram neizdevās, izdevās tagad von Levenai. Un īstenībā viņi te diktē savus noteikumus. Un tas, kas Golcam neizdevās, tagad izdevās Kariņama Levitu ielikt mūs tajā iekšā akal Vācijas impērijā. Var arī tā apskatīt. Nē, es domāju, ka valsts ir izcīna tikai paši iedzīvotēm, kam viņi ir vajadzīgi, nekādas lielās struktūras nevedo. Un pirmais pasaules karš ir parādījis, kad nekas netiek izveidots. Es vienmēram ielikšu ar Baltiem, viņam būtu varēja tikt izveidot Baltkrieviju, bet viņa nenotika. Varēja tikt izveidot Ukraina kā neatkarīga valsts, bet viņa nenotika. Nē, bet tad šitiem pašiem Baltiem uzlaist pa visu, kas Interlandijā ir neizkrītošāki. Viņi ir tā kā, viņi turpina tā kā šeit pa virsu. Un dažādas valstis veidojās vēl kaut kur. Man liekas, ka Polijas un Austro-Ungārijas teritorijās, kas arī nenotika. Tiem vecajiem laist. Un izšķirošais ir tas, ko mēs paši gribam un par ko mēs paši izcīnām. Bet nu tad tagad ielēdu. Šitie, nu, piemēram, nav nekā. Ir tā, kad jo tie zelta tomēr es parunāšu lielās līnijas. Tas varbūt ar, par iespējamiem Latvijas scenārijiem, kas ir. Nu, bet tu vēl un nevar tad ar to pašu toni visu palaist, jo mēs te tūlīt, kaut pabeigsim sarunu. Tūlīt, jā, es ko paši vēl. Es pateikšu, jā, par iespējamiem scenārijiem es teicu, kad tikai nevis no augšas tiek valsts nopludināts, bet viņas izcīna no apakšas un tā tālāk. Jā, bet kur tad ir tas tautas, izglītotā tauta un viņas apzinīgums? Nē, nu, apzinīgums tautai nav vajadzīgs. Daudz tautas, kā Čečeni, izrādās, viņiem nav bijusi rakstība un nav bijusi bībeles un nekas, bet vienalga viņi karo, viņi grib būt neatkarīgi. Izrādās, ka rakstības praksne un kultūras līmenis nav izšķirošais, lai valsts gribētu. Jā, pareizi. Ir vajadzīga vienīga elite. Tautas elite, ja ir elite, tad viss tā tauta kļūst neatkarīga un izveido valsts. Ja nav elite, tad nekādu valsts pilnīgi netiek pareiz izveidot. Un Ukrainas karā tagad izšķirošais ir kara rezultāts, bet ja kara rezultātā neizveidosies spēcīga Ukrainas elite, kas izveidos valsti, tad arī karš nu, beigsies tā, ar neko. Beigsies tā valsts pastāvēt. Bet es izstāstīšu, kas notika vienu dienu pirms nodibinājās Latvija 18. Gada novembrī. To man stāstīja Helmuts Lerks, ko? To man stāstīja to man stāstīja Eriks Lerks, Armīns Lerks, tie visi brāļi, kas ir trīs brāļi, kam ir Miķels Brūžs vectēvs, kas dzīvoja Briselē un Toronto. Un mēs gadiem spriedām par to vienu dienu pirms Latvijas dibināšanas. Latviju dibināja arī interesantos veidos. Daks tagad nodarbojās mazliet ar glaznošanu. Viņš apmāca kā glaznot glaznas. Es domāju, ka tur parādīsies arī šīs vēsturiskās tēmas, jo glaznotājiem vajag arī uzstādījumu, vai tā ir glaznotāja bija dižs, kas glaznoja Parīzes komūnu, sacelšanos, 5. Gadu, neatkarības cīņas, 1. Pasaules karu, 2. Pasaules karu. Daks tagad varbūt uzgleznos arī Latvijas dibināšanu, varbūt Daks uzgleznos, kā prezidents Ulmans saka, kad Mērovicam, kad ir jānosūta kara pieteikuma notu Vācijai un jāpiesaka karš un jāgatavo armiju karam ar Vāciju.
Bet tas karš ar Vāciju, reāls karš, jo Latvijā atradās Vācu karspēks, kas blandījās laupī izvaroja, un tas Lācu karspēks bija jāpadzen prom, un lai padzītu Vācu Bermonta karspēka daļas no Latvijas, tad Vācijai bija jāpiesaka karš, jo pretējā gadienā, ja Latvijas armija likvidētu atklāt uguni pret Bermonta armija iznākt, kad Latviešu armija iznīcina civili iedzīvotājs. Un viņš, mēs nokļūt lielā starptautiskā izolācijā un strukās. Un tādēļ Ulmans ierosināja pieteikt karu Vācijai, lai varētu likvidēt bermantiešu bandas, lai varētu dot policijai pavēli viņas apcietināt kā ienaidnieks svešā teritorijā, kā izraidīt viņus, kā bet viņiem ir jāizšķirās, nu, kurā virzienā doties. Un tagad mēs tūlīt atgriezīsimies 17. gadā, kad Latvijai bija karš, karā ir visas tās armijas sasists, lādiņi beigušies, rezerves beigušās, nu tas kā tagad būs arī Ukrainā un Krievijā. Beigsies lādiņi, beigsies pārtika, beigsies nauda, abas puses būs novainātas, vien vairāk, vien mazāk, tam nav nozīmes. Bet karš būs izsmelts un vajadzēs parakstīt kaut kādu mieru izlūgumu vai tā pats samierināties uz 4-5 gadiem, lai atkal atjaunot resursus un sākt no jauna. Un tā Eiropa visu laiku kopš 7 gadu kara, kas bija ap 1700 gadiem, ir plēsusies jau 3 reizes pasaules kara līmenī. Un nepārtraukti karojusi un viens otru iznīcinājusi. Tas karš bijis regulārs un ilgstošs un asiņains. Un paldies Dievam, ka es neesmu vēsturnieks un kad man nav piebāsts smadzenes ar visām tām šausmām. Ja es būtu vēsturnieks, es nezinu, kā es dzīvot, jo tagad reālo vēsturi tu visā savā nežēlistībā vari izpētīt, resursi ir neierobežoti un tev mats ceļā stāvs no tā mežonīguma, no tās alkatības, no asiņainuma un tā. Bet, nu, tāpat kā karš, tā visu laiku epidēmijas bija, un tagad arī mēs pārdzīvojam to Covid epidēmiju, kas varbūt aizsaulē vēl vairāk cilvēku nekā karu darbība. Un tagad klausies, es tagad gribēju vienu uztaisam, tagad ir tā. Atgriezīsim 17. gadā, kad Latvija bija... Jā. Tagad. Tā. Jā. Nu, šeit ir jaunā tāda glazma. Tā ir šodienas glazma, kur redzam jaunā pasaules pārkārtošanās. Un tā ir Daga studija glaznošanas, kur mēs atrodamies. Un te ir dinamiska saruna par to, kā šo glaznu pabeigt. Un kas uz šīs gleznas, kādiem simboliem jāparādās. Un mēs tad turpināsim
sarunu, un saruna būs par Latvijas izveides iespējamiem semināriem, scenārijiem, kas bija Pirmā pasaules kara laikā, 16., 17., 18. gadā, par kuriem gāja sarunas un konsultācijas, bet kas beigu beigās tomēr nenotika un notika tā, kā ir noticis. Un tas ir aizraujoši un tas parāda, ka neviens laiks nav iepriekš ieprogrammēts, arī mūsdienu laiks nav ieprogrammēts, nav no augšs virzīts, nav nekas gigantiski nekas iepriekš nolemts un viss ir samērā daudz nejaušību un cilvēku aktivitāšu rezultāts. Un katrs var šī procesā ielikt sevi un savu aktivitāti. Un nav iepriekšējas sazvērstības teorijas, kas ir nu, varbūt Dagam raksturīgi, kad viņš domā, ka daudz kas ir prognozējams, uzspiežams un nopludināms no augšu uz leju. Protams, kad ir par visu ir jāinteresējās, par visu jāzina. Bet tas ir tā kā sporta spēle, ka tu nezini, kā sporta spēle beigsies un kādu rezultātu. Un arī no dzīve jāstver, ka dzīvē nav zaudētāji un nav uzvarētāji. Mēs visi esam spēles dalībnieki. Un tas ir viss tas skaistums, kad mēs esam piedalījušies lielajā skaistajā spēlē, ko sauc par dzīvi. Un tas mums aizpild, tas mums iedod resursus, tas mums iedod sparu un gribu un aizrautību un savas valsts formēšanu. Nav ne ar ko sliktāk, kā savu sporta komandas formēšanu, kā savu dinastijas formēšanu, kā savas vidas formēšanu. Valsts ir tāpat jākop, jāveido, jārūpējās, un tad viņa ir laba, un viņa pat no sevs nekas neradīsies. Jā. Labi, labi, laimīgi. Jā. Pavērs, tev tieši rādiet vai kā? Vai tu, kas tur iet, labi. Tagad tā, pavērs, kur ir, jā. Ierakstīts mums tas ir. Jā, bet pagaidu, nu es tev izstāstīšu. 16. 17. Gadā bija kādi 5 Latvijas scenāriji, par kur ceļu Latvija iet. Viens no scenārijiem sāksim ar pirmo. Kad tev ir tā, tas mikrofons, jā. Tas scenārijs viens bija tas, kad... Strateģiskie tādi. Jā, bija scenārijs, kad Latvija ar Igauniju bija 500 gadu Livonijā, arī Krievijā tā bija Livonijas guberņa, kas bija vienot vidzem kopā ar Igauniju,
Un latvieši piedāvā Igauņiem veidot Livonijas valsti, tā būtu Igauņu un Latvijas valsti. Tas bija bez Lietuvas. Bez Lietuvas. Livonijas jā, daļa. Jā. Lietuva paliek ar Poliju, jā, Livonija ir. Tad gāja apspriedus ar bet, Igauņiem. Bez tās, kā sauca to vēl vienu valsti, kur Imeretija. Jā, Interlandija. Interlandija, jā. Nu, ka vēl bija Igaunijas dienvidos. Ziemeļos, Igaunijas, ziemeļos. Tur pie Krievijas robežas. Tur, kur Saļinskos visus iznīcinājumi. Interlandiešus iznīcināja. Tur bija iespējama valsts, viņi proklamēja. Imerija, viņi bija, kā viņi sauca? Jā, Intermandija. Intermandija, jā. Un to tā valsts nenotika. Tur bija ģeniāli cilvēki, tur bija Somi un Igauņi, tur bija absolūti... Ne, nu, būtu teiksim, vēl viena bijis, Baltijas vēl valsts, valsts ceturtā. Tā nenotika, jā. Tagad Igauņi atteica Latvijai veidot kopēju valsti. Igauņi teica, taisīsim katrs savu valstu un netaisīsim kopēju valsti. Paga, bet līdz kuram gadam, kā domā, tā scenārijas vēl bija spēkā, jo... Faktiski, taču vēl Ulmanis viss balstījās uz Igauņu ieročiem, ka tas bija Igaunijas pēc tam. Tas bija pēc tam. 16. Gadā Igauņi pateica ne un sveiku un aizmirst. Ā, tajā brīdī. Tad lietuvieši gribēja ar Latviju taisīt kopēju valsti. Viņi gribēja taisīt ar Latgali. Lietuvieši un Latgali, kas bija katolicis, gribēja taisīt un gājas sarunas ar lietuviešiem, ka tā būs kopēja. Kopēju valsts ar atkal viens gatavs stratēģis. Jā, gatavs, jā, ka tas bija arī gājis sarunas ar lietuviešiem. Nu, Latgaļi tā domāja un tā, tas nenotika. Tad vēl viens scenārijs ir, kur es nezinu, tur jārakņājas, kad Polija gribēja, nu, arī tā kā, nu, kopēju valsti Lietuva, Latvija, Polija, un pat bija tādi, nu, neganti 20. Gados, kad bija jau okupēta Viļņa, tādi neganti uzbraucieni Latvijai no Polijas, kad kaut kādu daļu atkal Latgalu bet vai kaut ko. Bet tas būtu tā kā zem Polijas virsadības. Jā, Polijas, jā, Poļi arī izskatīja variants, jo viņiem bija ar Lietuvu tā kā līdz Melnai jūrai, un Poļiem Kampiens bija arī, bija Polija, Kurzem arī bija viena laika pie Poļiem, un kas... Poļiem arī bija negants Kampiens sataisīt Kurzem kopā ar Poliju, ar visu, bet ar Lietuvu. Bet kaut kāda Baltkrievijas, Ukrainas daļa arī tur bija plānota? Tur jukjām, jā, bet par to nē. Tad tas nozīmē, ka trešais scenārijs bija kopā ar Poliju, Latviju kopā ar Poliju, Latviju kopā ar Igauniju, Latviju kopā ar Lietuvu. Bet vēl viens variants – Latvija kopā ar Zviedriju, jo Zviedrijai vienmēr ir bijis apkārt Baltijas jūrai šausmīgi ietekmi. Vienreiz Zviedrija jau bija apkārt Baltijas jūrai, viss riņķīja tāds impērisks. Un impēriskais Kampiens Zviedrijai, nu, ar vienu aci viņam arī skatījās, nu, tad, kad Ulmans lūdza papildu spēkus, nu, lai sūta leģionārs no Dānijas, Dāņš tukoja, vai nesavākt Latvijas zem savu aizsūtīt kārtīgas leģionārs, lai iekarot Dānijai, Latviju. Baltvācieši vāca armiju un bija jau 1 miljonu. Tur ne, Baltvāciešiem bija viens plāns. Baltvācieši gribēja uzpirkt Zviedriju, lai Zviedrija iekaro Latviju un tad kopā Zviedrija ar baltvāciešiem pārvaldīt Latviju. Tāds bija plāns. Jā. Bet vēl bija tā kā lielā Vācijas bavāriešiem visiem bija plāns par Ostlandi, ka visa šeit Baltkrievija, Lietuva un Latvija nu, ir bija, arī viena. Tā bija Hitlera plāns un jā. Tas bija arī... Tas tā bija Rosenberg, Alfred Rosenberg plāns. Tas ir atkal atšķirīgs no Baltvāciešiem. Jau, jā, nu, ar Rosenberg bija tā, viņš bija studēja Rīgas arhitektūras fakultātē no 1911. Gada līdz 17. Gadam. Tad, ko viņš studēja? Arhitektūra Rīgā studēja Alfreds Rosenbergs. Jā, viņš bija arhitekts, viņš bija mans kolēģis. Un tad viņš 18. Gadā Maskavā aizstāvīja diplomdarbu, bet diplomdarbs viņam bija krematorijas, viņš diplomdarbs. Un Maskavā viņš pat mēģināja iestāties Boļševika armijā un pateica,
ej tu dirst, baltvācieti, tu esi no Rīgas, tu esi no šitās te, nu, Tallinas, un saprot, un tu jau esi vāciets, un ko tu te pie bolševikiem... Tas ir kurš bija Latvijas šeit komendants Hitlera laikā. Nu, viņa Hitlera laikā, jā, tas pats, kas Hitlera laikā bija Hitlera ideologs un viss šito teritorijas pārvaldītājs, Hitlera viss viens no augstākiem darbiniekiem, tas Rozenbergs arī, bet viņam sieva bija igaunieta. Un iedomājies, 17. Gadā viņš pabeidz augstskolu Maskavā, viņam sieva igaunieta Daļava, viņam Parīzē studēja, nu, teiksim, nu, klavieris un aktris. Un tagad Igaunija 18. Gadā kļūst neatkarīga, un viņa sieva igaunieta, viņa pamet skaistu Alfredu Rozenbergu. Viņš tiek piesmaukts Igaunijā, viņa nodibinās Igaunijas valsts Latvijā, Latvijas valsts sieviņu pamet, un viņš aizsmaukts pie Adolf Hitleru uz Minhenu, un aizbrauc iestājās Hitlera partijā un uztais Hitlera partiju, lai atrieptos Hitler par to, ka sievu pametus, kad valsts iznīcināt, kad valsts iznīcināt, un ielikš klots, un viņš atgriezās Latvijā, atgriezās kā kungs 41. Gadā. A kur viņš sēdēja? Man liekas, tur Brīvības ielā pie Brīvības pieminekļa. Nē, viņš nesēdēja, viņš bija Rīgā, tad viņš bija Dobelē, tad viņš bija Tallinā. Nu, viņš bija Alfreds Rozenbergs, kā Hitlera, tas augsta ranga pārstāvis, viņš apceļo. Man kaut kādā tēvu māsīja, viņš strādāja pa kalponi vai pa kaut ko tam līdzīgu. Bet zin, kas Alfreds Rozenbergs jau plānoja, jau 30-40 Krievijas pilsētas kā pārplānot. Viņš ar spēju plānoja, viņš jau kā arhitekts plānoja, kā pārplānot Grūziju, kā pārplānot Ukrainu. 15 minūšu pilsētas tagad. Jā, viņš plānoja. Ārā nekur neiet, sēž viņš visu. Plānoja, bet saprot, bija tātad tas... Šitās koncentrācijas variants, nometnes. Tas bija sastais variants, ko mēs teicam, ka tas, teiksim, ar Vāciju, ka mēs kļūstam kopā ar Vāciju, Vācijas provinci. Bet izspēlējās vēl viens variants. Bet vēl bija Krievija arī, Krievijas ar Krieviju, jā, nē, nu ar Krieviju, bija jā. Bija arī Ļeņina komunistiskā pie Ļeņina PSRS, jā. Bija tur vēl pāris scenāriju Latvijai izbūvēt. Bet viens, ko es gribu pateikt, ka Miķels Bružis ir manu draugu Lerhu vectēvs, un Miķels Bružis bija 18. Gadā Rīgas pilsētas mērs. Miķels Bružs. Kurā gadā? 18. Gadā Rīgas pilsētas mērs. Viņš bija kaut kā... Aiz Armisted uzreiz. Nu, aiz Armisted viņš kļūt... Jā, viņš bija bezdarnieks un meklēja kļūt pa premjeru. Uz gadu viņš kļūt pa pilsētas mēru, jā. Viņš bija Politisko institūtu beidzis, bet ķīmiķis, jā. Viņš bija baigi bagātais, jo tālajos austrumos viņš uzvārījās ar to, kad viņš kļūt, nu, miljardieris vai kā. Zin, kas ir, viņš... Kā tu teici, Miķels Bruģis? Bruģis, jā. Tu saproti, kas ir, viņš ir ķīmiķis un Šimkens, Turkestānā Šimkentā, viņš uztaisīja rūpnīcu. Un saproti, viņš uztaisīja kaut kādu tur Šimkentā ražodni pret cērmēm. Un saproti, visa Krievija bija vienās cērmēs, armija un teiksim, kāri tur un okupācijas un kas. Un saproti, un viņš uztaisīja preparātu pret cērmēm un saproti, kādu ienākumu. Teiksim, katram vajag, nu, pretsērmi dzīšanas tablets, un viņš kļūst nežēlīgi bagāts. Nu, tā vien kļūst miljardieris. Un viņš kļūst par Rīgas mēru, tādēļ, ka viņš ir nežēlīgi bagāts, jā. Un tā. Bet tagad, kas notiek? 1918. Gada, 17. novembrī, diena pirms Latvijas proklamēšanas, Miķeļa Brūža, kas ir pilsētas mērs dzīvoklī, viņš ir no Bārts, Miķels Brūžs Bārtas, Kurzemes guberņa, un viņš savā dzīvoklī aicina... Izaudzējis cērmes vannā. Viņš aicina savu draugu nu, šito Miķelu Valteru, kas arī ir noliepājis, un vēl divus redzamākos šitos te... priesterus no Latgales, kas ir augstākie Latgales
šefi, tur Rancāns un vēl kaut kas tāds bija, es nevaru atcerēties, bet augstāk vairs nevar būt latgaliešiem. Nu, ko tie vēl tur muķīja? Un dzīvoklī četratā viņi dzer tēju vakarā. Un saprot, un četratā spriež pa Latvijas likteni. Ja mēs 6-7 likteņus jau bijām izsprieduši ar Vāciju, ar Krieviju, ar Igauni, ar Lietuvu, ar Poliju. Un tad bija tā, ka Latgaļi, tagad sākās diskusija vakarā, vienu dienu pirms proklamēšanas, un tagad tādī diskusijā nu, ir tā, ka kad tad... Nu kā, bet Latgaļi jau uzstādīja ultimāti, ja nebūs Latgaļu valoda valsts valoda, viņi nepievienosies. Nē, tur bija dažādi, tur bija knapi. Tenī pirmajā sarakstā laikam viens Latgals un šie korifei pat nebija tenī sarakstā, bet gāja principiāli saruna. Bija divi scenāriji, kā Latvijai tapt. Viens scenārijs, kad Latgaļi, tie divi politiskie reliģijas līderi piekrīt Bružim un piekrīt Miķelim, tam otram Miķelim, kā saucās Bružs un Miķels Valters, abiem Miķeļiem piekrīt, ka būs Latvijā viena valsts, vai arī vienojās abi, ka būs divas valsts. Latgali būs. Bet Latgali kopā ar to Lietuvas projektu? Nē, pati viena. Pati vispār kā. Tikai Latgali. Jā, tāds variem. Viņi gribēja kā viena valsts. Otrais, kad būs Latgalā Latvija kopā. Ja Latgali būtu viena valsts un Latvija otra valsts, tad būtu līdzīgi, kā šobrīd ir, piemēram, Beļģijā. Nīderlanda un Beļģija. Jā, ir Flāmi, Beļģijā Flāmi un Nīderlande ir Nīderlandieši. Nīderlandieši ir tā kā Latvija un Flāmi ir tā kā latgalieši. Ja? Kad vien un tāpat nācija izveidoja divas valsts Flāmi un Nīderlandieši izveidoja divas atšķirīgas valsts un tagad tur plēšanās kautiņu un tad vēl tos franču ielaidu un tagad divu valodību un vispār vien bezjēdzīga zeme ir Brisele, kur ir divvalodība un nevar valdību izveidot un konfliktu, nekāda integrācija nenotiek daudz sūdīgāk nekā Latvijā. Jā, ko teikt pa Kariņu Levitu, bet tad, to, ko 30 gadus nacionālā neatkarības kustība tikai izveidoja savu tiesu izpildītāju miljonāru šķiru, bet Kariņš Levitu Uztaisīja, Latvijas. Nacionālā ziņā to, ko pirmā dienā vajadzēja. Viņi ievies Latvijas valodu. Lai dzīvo Kariņš un Levits. Un Latviešu valodu nodibināja. Un nostiprināja. Un tagad es izstāstu. Bet kāpēc, kā viņiem tas izdevās? Droši vien tāpēc, ka nu, viņiem izdevās sakoncentrēt pilnībā vienai partijai vienotībai. Gan prezidents, gan vienotības satelīti, kas bija konservatīvie un attīstībai par. Visa vara bija vienās rokās. Jā, stingrās rokās un viss. Un ja viņi nebūtu uzbāzušies ar to piespiedu tad jau projām uz Krievu skolas un tā tālāk. Es arī par viņiem būtu stāvējis un kritiski agrāk, bet tas, ka viņi uzsāk tīro fašismu piespiedu ķīmisko apstrādi kaut kādu, vienalga kādu. Nu, tu ķīmisko apstrādi, saproti. Un lockdowni un komendantstundas. Tas ir, tie tas, bija visi pēc tas, Umberto Eco un pēc ebreju biedrību pilnīgi fašisma ieviešana. Tā ir tikai teorija. Es tev pateikšu Latvijā. Nē, kā vienalga, kā 90... to pamato? Fašisms paliek fašismu. Hitler laikā arī viņi teica, absolūti, ka koncentrācijas nometnēs ir cilvēku labā. Tā ir tik smiršana. Jo saprot, ir tā, ir tā kad piemēram, kur Itālijā neļāva, es nu pat biju Itālijā, Spānijā, tur neļāva iziet no mājām, tur neļāva iziet no dzīvokļiem. Viņi, bet mums visur ir tik maz blīvums pilsētās un laukos, kad to virusu laiku mēs gājām ielās, jūrās, visur. Nē, mēs varējām tā kā Zviedrijā visur, vai Balkrievijā, mēs visur bet mums gājām. Nedrīkstē. Viss soda nav. Tā ir teorija, tā ir labi, kāds samaksā, jā, kāds tur samaksā, kāds, jā, kāds novārījās. Bet tas jau nav tādēļ jāuzskat, kad valdība ir sūdīga. Bet es pateikšu, ka tam ir 17. novembrī arī nokrit. Pagaidu, nekur nenokrit, tavās acīs nokrit. Nevajag domāt, nokrit. Ka tavs pauris ir labākais. Kā? Tagad ir Kariņa Levitu, klausies, viss kas izsvītroja. Notika, aizgāja vēstures mēslēnē. Šie divi popi,
šie divi, nu, tie, nu, tie, tie nebija popi, bet tie bija katoļu reliģiskie līderi, un divi Miķeļi, Bružs un otrais bija Valters, vienojās, kad būs viena Latvija, nevis divas, viena Flāmija, viena Nīderlandi, kad nebūs divas valstis. Un tad nākošā dienā iestūķēja tanīs dalībniekos arī vienu Latgali iekšā, jo nebija laika sagrāpstīt vēl kaut kādus. Tieši pie balsošanas? Jā, pie tiem dibinātēm, tur kaut kādu Latgali, es domāju, vienu iebakstīja iekšā, lai būtu pārētumā. Tikai atceros, tad nenobalsoja visa Latgales delegācija, bet bija viens vai daži, kas tomēr no latgaliešiem nobalsoja jā, par to. Jā, un tad viņi iebakstīja, un tad beigās Latgali arī bija. Tas notika pateicoties šī nakts sarunai. Jā, šai sarunai, un redz, cik liktenīgi. Un te nevajag domāt par Rothschildiem, te nevajag domāt par kaut kādiem lielākiem tur Habsburgiem un visiem tiem. Tā bija latviešu ģeniālitāte, tas bija Ulmaņa lemzīgais stūbais stūrgalvīgums, vāciskā izglītība, krievu valoda, angļu lauzītā valoda, ķermeņa plastika, kas viņš bija, neviens nevar saprast, kas bija Ulmans, viņš bija tā kā citplanētietis pilnīgi, viņš sāka dīvainu un beidza dīvainu un unikāli, bet nu, kā nodibinājas latviešu valsts no 18. līdz 19. gadam, kad Latvija pieteica karu Vācijai, nu, tas ir vienkārši fantastiski, tas ir vienkārši fantastiski, tas ir glaznas cienīgi, es tev novēlu šo glaznu, ko tu tagad glazno, viņu pabeigt kārtīgi kā kuģis Saratovu un vispār apakšā kuģis Saratovu un augšā lidmašīna Vācu lido un gatava nobombardēt kuģis Saratovu un Angļu zenīti lielgabalu atvairu to visu. Ar to arī šodien beidzam, viss finito. This heads.